Tagores pastanāms Nacionālā teātra aktierzālē skatītāji ievada poētiski muzikālā noskaņā un rada iespēju ielūkoties kāda maza bengāļu zēna sapņu pasaulē. Indijas noskaņu radījis komponists Jakabs Nīmanis, un aktieri Jana Ļisova, Uldis Anģa un Gundars Grasbergs runās tekstus un spēlēs arī dažādus mūzikas instrumentus. Elektronika, tāda saikne ar šodienu, ar, varbūt tāda arī atraktivitāte, tā mūsu valodas daudzveidība, kuru mēs mēģinām meklēt arī skaņas estētikā. Mēs gribam taisīt nevis etnogrāfisku vēstījumu, kā Indijā stāstu pasakas un stāstus un dzeju, bet par to sajūtu, kuru mēs mēģinām radīt, kuru mēs mēģinām piedzīvot. Šis te instruments mums tika speciāli piegādāts no Indijas. Indijas meistaru darbs, un pagaidām teātrī viņš nebija nekad lietots. Man ļoti prieks, ka mēs arī atveram kaut kādu jaunu skaņu paleti. Pirms 100 gadiem Rabindranats Tagore uzskatīja par svarīgu. Lai cik jauns būtu viņa sarunu biedrs, runāt arī par nāvi. Izrādes laikā izjūta līdzinās tam brīdim, kad mēģina kādam izstāstīt to, ko esi nojautis savā sapnī. Ja vien būtu īstais pasnieks, kurš jūtas pārtulkotu īstajā sajūtā. Ja Amelam viņa istabas loziņam iet garām gājēji, un viņš ar viņiem veido sarunas. Un sarunu laiko viņam izveidojas nu, tādi tie otri, tie mērķtiecīgie sapņi. Tad viņš meklē sākumā, lugas gaitā viņš iziet cauri no tā, ka viņš grib būt vāverīti, līdz tam, ka viņš grib aiziet aiz zvaigznēm. Pa vidu tur ir tas, ka viņš atrod sev sapni kļūt par pastnieku un būt šis te pastnieks, kurš ir nu, arī kā simbols tam saziņas vēstnesis. Jaunā režisore Elīze Dombrovska Tagores poetiskajiem tekstiem pievienojas arī savu dzeju, kas arī ir piepildīta ar sapņiem. Bilžu buršana, dzīvā bilde vai bildes telefonā vai bildes ainavas, kuras mēs paši varam aizbraukt un apskatīties, vai bildes no stāstiem, kurus jā, mums burš šie te stāstnieki aktieri. Es gūtu no viņas tik daudz prieku, ja es nāku skatīties savā apzinīgajā vecumā, jebkurā, man liekas, ja, vai es būtu tīns vai bērns. Man liekas, katram tur vajadzētu atrast tādu kādu prieku, jo poetiskā valoda paver iespēju interpretēt. Safrāna Dzeltenā Nacionālā teātra aktierzāle ir scenogrāfs un kostīma mākslinieces Paulīnas Kalniņas ideja. Iejot telpā, gluži kā templī, jānovēl kapava. Un jāapsēžas uz grīdas un jāļaujas izrādes noskaņai. Pastanams pirmizrāde piedzīvos 9. martā. Ilze Strenga, Igors Stūns, Latvijas televīzija.